Bebrenes pagastā ir atdzīvojušās senas lauku mājas, ko Pērnsavā īpašumā iegādājās kurzemniece Agnese Irbe. Saimniece laipni uzņem ciemiņus un aicina uz savu darba telpu, ko sauc par serumnīcu. Jau paverot istabas durvis, mūs ieskauj spēcīgs ēterisko eļļu aromāts, bet senatnīgā mājas aura uzvējo patīkamu miera sajūtu. Tieši šeit top sieviešu iecienīts kosmētikas līdzeklis serums. Tas ir Agneses lolojums, kas kļūst arvien atpazīstamāks ar zīmolu dzīvie. Ventspilniece Agnese pirms 5 gadiem pievērsusies kosmētikas nozarei. Sākumā pašas izveidotajā uzņēmumā ražojot homeopātisko kosmētiku, bet pēdējos 2 gadus bērnu mudināta aizrausies ar serumiem, kas ir unikāls roku darbs. Un tā eksperimenta ceļā mēs nonācām līdz šo te serumu formai. Tad mēs vēl vienu formu uztaisījām gēla serumu, kas ir drusciņi tāds, nu, tas ir viendabīgs, tas nav tāds divslāņains. Bet tāda viņa palika tiešām. Un tad, protams, tas process ir tāds, kad tad, kad produkts ir uzradīts, tad tas viss ir jāparāda, visas tās receptūras ir jāparāda tiešām profesionālim ķīmiķim, kosmētikas tehnologam, kas to novērtē un izvērtē, un vai tiešām tur viss ir kā vajag, jo pat cik man nav tādas izglītības, es to nedrīkst pat darīt. Un tad attiecīgi, nu, var sakārtot visu dokumentāciju, kas nepieciešama, lai laist apgrozībā šos te serums. Serumiem dots nosaukums dzīvie, jo izēvielas ir dabīgi svaigi produkti, kas netiek karsējot apstrādāti. Un tā mēs nonācām līdz tādai filozofijai, kad maksimāli tuvāk dabai, tādā klusā vietā ar rokām, tā mierpilni, harmoniski gatavot serumus. Un dzīvie serumi, viņi saucās dzīvie tāpēc, kad mums viņi tiek gatavot svaigi, tikai es, nu, mums nekas nestāv gatavs, sagatavots. Viņiem ir arī īs dzīvības termiņš, ja tā var teikt, tikai 2 mēneši, parasti kosmētikā ir 2 gadi. Viņi netiek konservēti tik ļoti, viņos nav ūdens, kā parasti kosmētikā un kremos ir. Ūdens vismaz, nu, 60-90% šeit vispār nav ūdens, klāt ir tikai aktīvās vielas, kas ir augstā spieduma eļļas, ekstrakti, bioalvejas suliņa, ēteriskās eļļas. Mēs neliekam klāt nec kādus mākslīgos aromatizētājs, ne krāsvielas, viss ir, nu, tāds, kāds ir, un līdz ar to viņš tāds manās sajūtās bija tāds svaigs, dzīvs, dabīgs produkts. Nu, kā tāds salāts, salāti ādai, ja tā var teikt. Izeivielas Agnese iepērk gan Latvijā, gan pasūta no Francijas un Vācijas. Pati pagaidām pagatavo tikai alvejas gēlu no dabīgās alvejas sulas. Sadarbojas ar dizaina un mārketinga speciālistiem. Liels atbalsts ir pašas ģimene. Serumu veidošana viņai esot īsta meditācija. To parasti viņa veic vienatnē, ieslēdzot fonā klusu mūziku un iededzot svecis. Tas ir tiešām tāds mierīgs un meditatīvs process. Pilnīgi mierpilns. Tas nevar būt steigā, tas nevar būt... Jā, tā ir tiešām tāda mana meditācija. Man liekas, jo tas, ko tu dari ar rokām, jā, tas ir tomēr kaut kāds ar sirdi nāk sasaistīts, ja to nedara mašīnas un mehāniski, bet ar cilvēks ar rokām un tā ielieko tādu labu, mierpilnu domu. Viss cilvēki to jūt. Nu, tiešām kaut kā tas nododas. Agneses klāstā ir 25 serumi. Tos var iegādāties veikalos Rīgā un Ventspilī, bet lielākoties Agnese tos izsūta klientiem caur pakomātu. Ir iespēja tikt pie sava individuālā seruma, kas tiek pagatavots no klienta izvēlētām sastāvdaļām. Katru sestdienu un svētdienu Agnese rīko meistarklases, piedāvājot ikvienam izgatavot savu īpašo serumu. Vēl mums ir tāda interesanta un unikāla iespēja mājaslapā, kad mums ir tāds serumu konstruktors, kur ikviens pats var iet mājaslapā, tad mums ir tāda izeivielu kartes tur, kur var atķeksēt, izlasīt pa katru izeivielu un atķeksēt, ko es gribu savā serumā ielikt. Atķeksē un tad nosūt mums, un es pēc tā atķeksētā salieku kopā cilvēkam individuālo serumu no tā, ko viņš ir izvēlējies. Protams, ja kaut kas ir, ko es redzu, nu, ka tur īsti tas neiet kopā, tad es saku, bet visā citādi es tā arī salieku visu un nosūtu. Agnese ir piedomājusi arī pie savas produkcijas iesaiņojumu.
Serumi pie klienta nonāk iesaiņoti kastītē zīdpapīrā, bet klāt pielikt serumā izmantotā auga apraksts, vizītkarte un agneses novēlējums. Noskaņu rada neliela kaltētu augu buntīte, kas iesmaržināta ar palmrožu eļļu. Jau atverot kastīti, klientu apvīja patīkams aromāts. Kā es saku, es jau nepārdodu serums vai kosmētikas, pārdodu vai dodu no sevis no tādu prieku, tādu sevis lutināšanu, sevis mīlestību. Nu, kaut kas tāds tas ir arī, jā. Un vēl visi tie augi un ēteri, kas visā tajā piedalās, tas ir, jā, kaut kas tāds ļoti īpaši manā uztverē. Un man liekas, ka manas meitenes ar to tā uztver un sajūt. Agnese pieļauj, ka drīzumā varētu paralēli tapt jauns zīmols, lai ražotu līdzīgu produktu industriāli un varētu iziet pasaules tirgū. Tamdēļ būs nepieciešamas papildus darba rokas, tāpēc Agnese labprāt apmācītu serumniekus. Uzsākot ražot serumus, Agnese sapratusi, ka vēlas to darīt pēc iespējas tālāk no pilsētu Burzmas un Trokšņa. Tāpēc sāka meklēt lauku mājas Sēlijā, kādā klusākā vietā. Tā viņa ceļš aizveda uz Bebrenes pagastu, kas laipni uzņēmis jauno sievieti. Tad Bebrene bija ļoti atsaucīga. Bebrenes pagasta vadītāja Benita tiešām ļoti bija atsaucīga un interesēta, lai šeit kaut kas notiek un attīstās, varbūt ienāk kaut kādas jaunas vēsmas un kādas jaunas bizneses, un tad palīdzēja mums atrast to vietu, kur tad būt un palikt. Un tā mēs nonācām šeit. Lauku mājas Dzeguzītes izrādījās ar senu un bagātu vēsturi. Gan šo māju, gan Ilzes kultūras namu un pienotavu savulaik uzcēlis vietējais zemkopis Pēteris Muižnieks, kurš te saimniekoja ar sievu Elvīru. Tā bijusi spēcīga strādīga dzimta, kas te rīkojusi šķirnes lopu izstādes un bija paraugsaimniecība, kuru skatīties bija atbraucis pat valsts prezidents Kārlis Ulmanis. Kā var redzēt, viņš bijis tas muižnieks ļoti tāds skaistu mīlošs un uz tādām detaļām vērsts, ar tādiem, jo māja ir ar tādiem tornīšiem un izstūrs ir istabs, ir tas sešiem stūriem tur jātādas un pat šķūns ir celts ar tādiem lociņiem no koka, ja tādiem, un mājai lodziņi ir apaļi, ovāli. Tolaik tas taču viss nebija tik viegli un izdarāms, ja tā. Bet ļoti, ļoti tāds uz skaistu vērsts, un viņa kundze rīdziniece bija, jā, tāda arī ļoti mākslinieciska un arī dabai tuva. Ļoti skaists un harmonisks pāris. Jau 10 gadus māja nebija apdzīvota. Agnese vēlas te visu atjaunot un radīt jaunu kultūras telpu, kur cilvēkiem brauk ne tikai taisīt serumus, bet arī atpūsties, klausīties koncertus un skatīt izstādes. Visapkārt mājām plešas bioloģiskās pļavas, kur Agnese atrod daudzveidīgus ārstniecības augus, kas nonāk tējā un produkcijas iesaiņojumā. Jaunā saimniece iekopusi arī dārzu, kur briest ražinet dārziņu raža. Savu dinamisko dzīvesveidu Agnese aizstājusi ar mirpilnu dzīvi laukos, kur bauda dabas klātbūtni, uzņem viesus un rada savu produkciju.